Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādes šogetem. Kiki! Kiki! Čau! Čau! Un ko dari? Žāvēju matu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi slapja. Kāpēc viņi slapja? Tāpēc, ka es viņus tikko izmazgāju. Kāpēc tu viņus tikko izmazgāji? Tāpēc, kad man vajadzēja viņus izmazgāt, es gribēju viņus Kāpēc? Izmazgāt. Lai tīri un smuki. Kāpēc? Tāpēc. Lai didzim izpatiktu? Nē, lai Kāpēc sevi nē? Izpatiktu. Kāpēc sev? Tāpēc, kad es gribu, lai man ir tīri un smuki mati. Kāpēc tā gribi? Nu, tāpēc, ka tā ir labāk. Nu. Kāpēc tā ir labāk? Tāpēc, ka labāk tīri nekā netīri. Kāpēc labāk tīri nekā netīri? Hāri. Kāpēc Hāri? Es dzirdu, tevi tā nesauc, ja? Sauc, bet kāpēc tu mani piesauc? Tāpēc, ka man patīk tavs vārds. Kāpēc? Tāpēc, ka tu esi foršs. Kāpēc esam foršs? Tāpēc, ka tu esi Hāris. Kāpēc es esmu Hāris? Tāpēc, ka tu esi foršs. Kāpēc? Tāpēc, ka beidzis ar C. Kāpēc beidzis ar C? Tāpēc, ka tā tas ir izdomāts. Kāpēc tā ir izdomāts? Kam tas ir izdevīgi? Mum visiem. Kam visi? Kāpēc visiem tas būtu izdevīgi? Nu, beidz! Hāri, beidz! Kāpēc man jābeidz? Tāpēc, ka pietiks. Kāpēc pietiks? Tu kāršķi meklē? Es kāršķi. Es sāku normāli tevim runāt, kāpēc tu visu laiku šitā dari, ko? Kāpēc ņirdzi? Tāpēc, ka tu esi... Kaut kas smieklīgs, ak tu pamanīji? Jā, tu esi smieklīgs. Tu pa manim ņirgājies? Jā. Ko? Nē. Ko? Nē. Ko? Nē. Ko? Čau. Kāpēc čau? Tāpēc, ka tu tā saki. Zini, kāpēc es atnācu pie tevim? Nē. Pirmkārt, lai nokaitinātu līdz Baltkvēlē, lai tu sajūtu prātā un skrietu sienā. Tā ir viņa Tas jau prātā es jau sen esmu sajukus. Bet nokaitināt tev man nesanāks, jo tas ir, jo tu esi Hāris. Ja tu būtu kāds cits, varbūt. Jā. Klausies, zini, kas ir? Jā. Tev skolā, kad mācījies vidusskolā, tev bija himna? Skolas himna? Jā. Bija man skolas himna. Tu šo skoliņu esi absolvējusi, un cilvēki grib, lai tu nodziedot tās skolas himnu. Kas to teica? Marta no laukiem. Tā ir sniks Twitteri. Marta no laukiem. Jā, jā. Tu Nē, pats droši vien to izdomā. Tā tad. Kiki varētu uzdziedāt savas apsaulētās skolas himniņu. Lūdzu? 6 minūtes. Pirms 6 minūtēm. Nē. Nu, lūdzu. Nē. Nu, lūdzu. Skolā bija jādzied, ja? Tu biji tā, kas gāja 1. septembrī. Dziedāji. Lapas deltās. Es varu vienu pantiņu, nu bišķiņ, bišķiņ ieskatīt. Ar matu laku kāpies pogaļīt, kā tev būtu pāris gadi. 12. Es negribu dziedāt. Nu, lūdzu. Protošām, mākošām, tam turēt tēvu zem. Neprošām, nemākuļām, otra durvis virināt. Protošām, mākošām, tam turēt tēvu zem. Viss. Brīnišķīgi. Es zinu himnu skolas. Super. Mums tāda kruta bija. Forši izklausās nav atlaku. Nē, bet kas tas tāds putas. Tu pat dzirdi, ja tik labi tu skaidrs? Es visu dzirdu, es pat dzirdu, ko tu domā. Ko es domāju? Un ko dara tavu iekšēju orgānu? Ko es domāju? Sitās. Ko tu domā? Jā. Par Didzi. Nē, nedomāju par Didzi. Kā viņš apakšbiksēs jāja ar baltu zirgu, caur centrālu tirgu. Un tu tādu Man starp citu ir paranoja. Man ir paranoja no baložiem. Kāds ir sakars ar baložiem? Es nezinu, es vienkārši atcerējos, ka man nenormāli baili no baložiem ir. Man no govīm baili. Kas? Man no govīm baili. No govīm? Jā. Tu esi liels, tā no jābaidās. Ir. Tu esi lielāks pa viņām. Nu, toreiz lielāk pa baložiem. Lai cik tu skatīt, ka neesmu olīgi vai kaut ko. Labs, šitas bija labs.
Nē, nē, bet es iedomājos tāds sapnis, kad man koka lielumā balodas skrien pakaļ, tas varētu būt labs. Koka lielumā. Tāds balodas skrien man pakaļ, un es tur nesos un ritīgi labi. Nu, Hari, ko tu klusē? Es lasu tvītiņus. Hari paprasa Kikī, kāda matu struktūra ir Kikī dabīga. Jā, viņa dabīga. Dabūja tik smuki čirkainus matus, lūdzu. Šādi darot aptuveni 10 minūtes, var dabūt tādas matas, kā man šobrīd ir. Bet, principā, man viņa tādi līdzīgi arī ir, tāda viļņaina. Un dabīgā matu krāsa, lai cik jocīgi neliktu. Ko, tad tu neesi rižiks? Es neesmu rižiks. Kā nē? Es piedzimu šitādu. Es esmu no Rikardiona saimes čigāns. Jā? Nē. Varbūt, ka ir kaut kur ģimenē. Nav. Kā tālāki? Nē? Nē, nē. Francūži varētu būt. Bet... Nē, to gan tu gribētu. Nu, ir nopiet. Man tāds uzvārds vēl tāds nelatvisks. Poļi, pāži. Nē, nav poļu. Žečpašpoļīt polijas Lietuvas pavalstiņu. Žečpašpoļītā, Kikī pāžē. Kristīna pāžē. Hvaķit. Hvaķit, hvaķit. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten.